Valdības rīcība saistībā ar bēgļu uzņemšanu ir absolūti nekompetenta un ministriem, kā arī iesaistītajām institūcijām, nav ne mazākās nojausmas par to, kas notiek. Tā uzskata Latvijas universitātes profesors Ojārs Skudra. Latvijas politiķu retoriku un gauso rīcību intervijā Latvijas televīzijai izceļ arī Eiropas padomes cilvēktiesību komisārs Nils Muižnieks. Runājot par arvien pieaugošo patvēru meklētāju skaita pieaugumu, Muižnieks mediju un politiķu sacēltajai histērijai neļaujas uzsverot, ka situācija ir kritiska Sīrijā, nevis Eiropā. Ekskluzīvā intervijā Latvijas televīzijai viņš teica, ka 700 patvēru meklētājiem Latvijas spējas iemācīt latviešu valodu, jo mums esot laba pieredze ar valodas mācīšanu citautiešiem. Cits jautājums ir par vērtībām, par pasaules redzējumu un Latvijas iedzīvotāju attieksmi pret patvēru meklētājiem. Tur būs jāiegūd liels darbs. Nils Muižnieks Strasbūrā izvaicāja mani kolēģi, Latvijas televīzijas korespondente Eiropā Ilze Nagla. Vai ir tāda kritiskā masa, cik daudz patvērumu meklētājs Eiropa var uzņemt, lai nezaudētu savu identitāti? Es domāju, viss ir atkarīgs no integrācijas politikas. Ja mudina vai kūda tautu pret migrantiem, tad, protams, tas būs daudz grūtāk un daudz mazāk varēs uzņemt. Ja ir atvērta pieeja, ja palīdz viņiem un ja viņiem dod iespēju pelnīt savu iztiku, tad var uzņemt daudz vairāk. Es gribētu redzēt no Latvijas politiķiem tādu skaidru redzējumu. Kādi viņi plāni veicināt šo cilvēku iekļaušanu Latvijas sabiedrībā? Mācīt viņiem valodu, dot viņiem iespējas piekļūt darba tirgumu. Es šādu vēstījumu neesmu dzirdējis līdz šim. Latvijā ir jāuzņem vairāk nekā 700 patvēru meklētāji. Vai priekš Latvijas tas ir daudz vai maz? Es domāju, ja skatās uz tiem cipariem, kas ir daudzās citās valstīs, Maltā, Grieķijā, Itālijā, tagad Vācijā, Zviedrijā, tas ir ļoti maz. Skaidrs, ka mums nav pieredzes, skaidrs, ka mums ir zemā mērā traumātiska pieredze ar migrāciju padomu laikā. Bet es domāju, ka mēs esam pietiekami bagāti, pietiekami demokrātiski, mēs esam parādījuši, ka mēs valodu iemācīt nezinātājiem, varam izdarīt. Un es domāju, ka tas ir mūsu spēkos. Daži cilvēki Latvijā saka, kāpēc viņam ir jāizdzīvo ar mazāku nauduņu, ja šim te patvēru meklētājam valsts dos lielākus naudus? Nē, es domāju, skaidrs, ka viņi nedrīkst saņemt lielākus pabalsts nekā mūsu pensionāri vai bezdarbnieki, bet es skaidrs, ka viņiem vajag palīdzību, lai uzsākt savu dzīvi. Un es domāju, mērķim jābūt, lai viņi pēc iespējas ātri spēj sev uzturēt, spēj strādāt, pelnīt, maksāt nodokļus un iekļauties dzīvē. Es domāju, ka tas ir arī lielā mērā viņu mērķis. Viņi jau negrib sēdēt mājās un saņemt pabalstu. Viņi arī grib strādāt. Daudz no šiem cilvēkiem ir ļoti izglītoti un viņi grib strādāt un pelnīt. Bet no kurien šiem sīriešus bēgļiem tik liela nauda? Tie vidusšķiri un ir uzņēmēji, kas ir pārdevuši visu un kuriem ir kaut kāda naudiņa, lai nokļūtu Eiropā. Un man ir ļoti žēl redzēt, kad sīrieši, kas gandrīz visi saņem bēgļu statusu Eiropā, ka viņi spiestu maksāt cilvēkiem milzīgu naudu, lai nokļūtu Eiropā, viņi ierodās pliku un nabagi, jo viņi visu savus līdzekļus ir izdevuši, lai nokļūtu šeit. Tā, es domāju, ka viņi ir ļoti dažādi, viņi nav ne visi bagāti, ne visi nabagi, viņi ir gan tādi. No Latvijas politiķiem ir izskanējis, ka lielākā daļa patvēru meklētāji šobrīd ir ekonomisko imigranti. Vai tā ir taisnība? No Sīrijas cilvēki mūk no kara, no vardarbības, cilvēki mūk no Islāma valsts nežēlistībām. Pēdējos mēnešos pusi no visiem patvērumu meklētājiem Vācijā ir no Rietumu Balkāniem. Un ir skaidrs, ka šie nav, gandrīz neviens no tiem nav bēgi vai viņam nepienāks bēgi status. Tātad, jā, ir atšķirības, bet ir valsts, no kurām skaidri un gaiši nāk cilvēki mūk no kara un no šausmām. Ko un kā, piemēram, Latvija varēs darīt ar tiem patvērumu meklētājiem, kas nekvalificēsies bēgļu statusam? Kā tieši viņus sūtīt atpakaļ? Jo saņēmēja valstis varētu arī maz negribēt viņus atpakaļ uzņemt. Jā, tas ir sarežģīts jautājums. Ir valsts, kas sadarbojās, un citas valsts, kas nesadarbojās. Ja var noskaidrot, no kurienes cilvēks ir, ja viņam kaut kādi dokumenti ir, un ja valsts ir jāved sarunas, un tas ir jādara ne tikai Latvijai vien, bet visai Eiropā kopā ar šīm valstīm. Un parasti pēc diviem mēnešiem maksimums ir diezgan skaidrs, vai var vai nevar viens cilvēks atgriezt savā dzimtenē.